fan en sak. Čau visiem, es esmu Vents Pilvī. Es esmu Dīrsmārts. Kas tu esi, tas Dīrse? Jā. Labi, skaidrs. Es esmu atbraukusi Ciemos pie šīta cilvēka. Un mēs tagad dodamies pastaigāties. Ir piekdiena, 1. jūnijs. Un es te būšu visas brīvdienas. Ko tu dari? Mēs zīmējam šobrīd, paskatieties, tik skaisti poniju vienkārši. Es nezināju, ka tu esi nokrāsojusies te. Jā, tu jau esi likusi viņu? Jā. Jā. Man nome palīdzēju mamma. Jā, nu tad jau mums arī sanāks, vai ne? Jā. Daudz. Jā, pasties, tik tev ir daudz, vai ne? Jā, man vairāk. Ņemsim meliņā šito, jā? Jā. Jā. Ar ko mēs sāksim? Ar šito? Uztaisīsim rāmīti, varbūt? Nē. Mēs likām puzli un vienā brīdī es paliku viena. Kad tu dari ko? Dziedītas smoks kaķis, vai ne? Kā? Smokas kaķis, viņš man tūlīt iekodīs. Nu, reka. Ir sestdienas rīts, un mēs dodamies uz jūru. Un neskatoties to, ka mums jūra ir tā kā arī šajā Ventspils pusē, mēs ejam uz otru jūru. Tikai man šeit vienam nebūs teikt skaidrs, ko es par mēģināju pateikt ar šo. Kreču, mēs ejam uz jūru, jā, viskārtībā. Un pastieties vienkārši, cik viņš ir jauks šodien. Mēs atnācām uz jūru, un jūra ir vienkārši supermierīga šodien. Es domāju, nākamajā kadrā es to jums arī parādīšu. Bet jā, mēs šobrīd apsēdāmies tādās tā kā šūpolītēs, un mēs vienkārši baudām dienu, jo ir ļoti, ļoti silts laiciņš. Kā jau teicu, jūra ir mierīga, nav baigais vējš, bet īstenībā salna vēl cepina, un man ir šodien bikses, tā kā tas gaida nav labi. Lietā būtu bijis riktīgi karsti. Fū, augsti. Tā augsta. No, man jau viks ir slapis. Kāds sajūts? Ir labi. Pasies, man kājas ir tās lielas. Jā. Šobrīd ir kaut kādi 9. Manuprāt, 9, un mēs dodamies mājās. Ir ļoti labs laiciņš. Kāpēc tu tā smeji? Pastieties vienkārši kāds bezkāļi, viņš vienkārši smējās par mani. Un man šķiet katru otrā mašīnu uz mani tā kā noskatās ar kaut kādu dīvainu skatienu, bet ziniet, es tik ilgi vlogoju, stulīt jau būs 2 gadi manam kanālam, ka par šiem 2 gadiem es sasniedzu to fāzi, ka man ir pilnīgi vienalga, ko domā citi, kad es vlogoju. Pasties, vienkārši visu laiku. Tu pēc pīles izskaties. Jā. Jā. Nē, tagad es pagriezies ar šito. Pagriezies tā, nē, tā. Un tad risties pēc pīles. Ko tu man esi uztaisījis? Ā, nu paldies. Labi. Viņš man uztaisīja tēju. Viņš man nosolījās uztaisīt arī maizītes, bet viņš vēl to vēl izdarīs. Jo. Ej uz balkona. Palaidīsi mani. Tur ir puķītēs. Ko tu dari? Griežu sieru. Kāpēc tu griezi sieru? Tāpat. Tāpat vien? Jā. Profilaksē? Jā. Viņš vienkārši man taisa ēst. Tāpēc man būs divas maizītes sieru. Un vienkārši šefpavārsta ir
Tagad es esmu tik cītīgi. Izstāsts, ka tu vienkārši kaut kādu, es zinu, bakalauru darbu raksti. Šobrīd ir kādi pus... Nē, četri jau ir. Drīz būs pus pieci un mēs dodamies uz autoostu, jo man jābrauc projām, jo vienam trīdien ir skola. Ja jūs nezinājāt, tad tikai es pabeidzu vidusskolu, bet tehnikuma bērniem vēl šie prieki nav. Jā. Jā. Kā tu var komentēt šo situāciju? Slikti. Slikti. Vienā vārdā vienkārši slikti. Bet jā, ārā ir nežēlīgi karsts, man ir bikses, un tas ir vienkārši briesmīgi. Man tā kā arī krekls šis te, bet tā kā apakšā viņam vēl ir uz lentītēm krekliņš, lai nespīt tā kā krūšu tur, es vienkārši cauri, jo es tā negribēju gluši staigāt. Nu jā, es paņēmu pat astēm atus, tā kā, nu, situācija ir vienkārši kritiska. Es tikko atbraucu mājās, precīzāk sakot, atnācu mājās, jo vispār man ir diezgan interesanti lietas stāstāma. Tātad, nu kā, es braucu no Ventspils un es palūdzu, lai man izlaiž ārā Zoltūdes ielā. Tas ir pie Spices faktiski. Un, jā, un es tagad, nu tā kā nāku, un viņš vienkārši parvēlas garām pieturai, un tā kā viņš vienkārši nobremzē pēc pieturas, un jā, un tā iemesla dēļ es nokavēju autobusu, kas bija ļoti, ļoti bēdīgi, man bija tāds bļāviens, tāpēc, ka nākamais autobus bija, manuprāt, pēc kaut kādām 10 minūtēm, man bija tāds neesteši negaidījuši, tad es gāju ar kājām mājās, kas bija kāda pusstunda ceļā. Nē, īstenībā nebija tik daudz, manuprāt, mazāk nedaudz, kaut kāds 20-25 minūtes, bet jā. Es esmu ļoti nogurusi, jo man bija jāiet. Es jau tā biju nogurusi autobusā, jo man ļoti sāpēja ceļi. Jo jūs zināt, tā kā, tad autobusā ir tā, ka nu, tur nav īpaši daudz vietas, un tad es sēdēju, un tur ceļīši sāpēju. Bet jā, es esmu mājās, un... Es īstenībā nezinu, ko es šovakar darīšu. Došu vien atpūtīšos, neko īpaši nedarīšu, jo, nu jā, baigais nogurums ir šodien. Bet jā, paldies, ka skatījies, un tad jau līdz nākamajai reizei. Atā!